We have something like, I don't know, a good hour with the translation, and then we will have discussion and your questions. Mums tātad ir apmēram stunda kopā ar tulkojumu tātad, lai izrunātu visu, kas ir vajadzīgs, un tad pēc tam mēs pievērsīsimies jūsu jautājumiem. What are the concrete battle fronts of this sexual revolution? Nedaudz parunāsim par to tātad, kādas ir šīs konkrētās cīņas jomas, kur šobrīd notiek kauja, ja ir runa par seksuālo revolūciju, kultūras revolūciju. It is the separation of the sexual act from fertility. Pirmām kārtām tātad tiek atdalīts šīs seksuālā funkcija, jeb seksuālā dzīve no auglīguma, no bērnu radīšanas. This is forced on the nations under a disguising concept. It's called reproductive health services. Un tas tā ļoti skaisti nomaskēts un tiek pasniegts ar tādu ļoti skaistu terminu kā reproduktīvā veselība vai reproduktīvie pakalpojumi. In the wording of the United Nations and the European Union, this covers abortion and contraception. Un Amerikas un arī Eiropas Savienības izpratnē šajā reproduktīvās veselības pakalpojumu sfērā tiek iekļaut arī abortu pakalpojumi. Second point, the legal recognition of deviant sexual behavior. Tātad nākošais punkts, kad likuma līmenī tiek pieņemta devianta vai postoša seksuāla izturēšanās, uzvedība. And the legal protection through anti-discrimination laws. Tas tiek aizsargāts caur šiem te antidiskriminācijas likumiem. I will speak about this more in detail, the recognition of so-called same-sex marriages. Nedaudz tālāk arī sīkāk parunāsim par šiem viendzimumu laulībām. Including technical production methods of children and the right of adoption. Tā izskaitā, ja ir runa par to, ka bērni tiek burtiski saražoti caur tehniskiem dažādiem palīglīdzekļiem un arī adopcijas tiesībām. The change of the value system through the constant brainwashing through the media. Vērtību izmainīšana caur nepārtrauktu smadzeņu skalošanu, kas tiek veikts caur mēdījiem. The manipulative use of language. Manipulatīvs valodas izmantošanas veids. The deprivation of the material basis of the family. It is more and more difficult to bring up a family if not both people are working all the time. Ģimenes iznīcināšana caur to, ka tiek iznīcināta ģimenes materiālā bāze, jo aizvien grūtāk paliek uzaudzināt bērnus, ja nestrādā abi vecāki. The elimination of motherhood and fatherhood. Tēva un mātes lomas iznīcināšana. It has come to public awareness that it is a great risk for our children if the father is absent. Un mūsu sabiedrība ir sapratusi to, ka milzīgs risks ir bērnam augt bez tēva. But now with the collective daycare for babies, the mother will be absent too. Bet tagad, kad arvien vairāk tiek uzsvērts šies te dienas centri bērniem un cik tas ir labi un ka to var izmantot, tas nozīmē to, ka arī mamma neeksistē bērna dzīvē dienas laikā. That means depriving people from the experience of love, which normally every human being gets through the mother. Un tas nozīmē, ka tam cilvēkbērnam tiek atņemta mīlestības pieredze, kuru katrs cilvēks augot saņem tieši caur mammu. And the sexualization of children in kindergarten and school. Un bērnu seksualizācija gan skolā, gan arī jau bērngārzā. All this is the strategy and the agenda of the United Nations and the European Union, and I will give you some examples for that. Un tas visi šie punkti, viņi ir ierakstīti apvienoto nāciju organizāciju un arī Eiropas Savienības darba plānā, un es jums parādīšu to ar piemēriem. Since the UN Women Conference in Beijing in 1995, gender mainstreaming has become the overall goal of the international institutions. Kopš apvienoto nāciju organizētās sieviešu konferences Bežingā, kas notika 1995. gadā, šī te dzimuma vadošā loma ir kļuvusi par tādu galveno mērķi, runa par starptautiskām institūcijām. That UN conference in 1995 in Beijing was very important. It was the conference where the term gender was pushed into the official documents.
Un tātad šī 95. gada konference Bežingā bija ļoti svarīgs pagrieziena punkts, jo tieši tajā mirklī ar to brīdi sākās šīs te gendera vai dzimuma vārda termina izmantošana visos oficiālajos dokumentos. The final document of that conference is called the Beijing Agenda Platform. You find it in the internet. Un gala rezultātā tika radīts tas, kas tiek saukts par Bežingas Beijing Conference, World Women Conference. No, the act of the Peking Agenda Platform, the Beijing Agenda Platform. Tātad Bežingas darba platformas dokuments gala rezultātā tika radīts. And it demands complete equality between men and women, 50-50 in every area of society. Tātad šis dokuments pieprasa to, ka visās sabiedrības jomās ir jābūt vienlīdzībai starp vīriešiem un sievietēm. Tātad 50% vīrieši, 50% sievietes visur. The majority of the 194 member states of the United Nations are not backing this agenda. Lielākā daļa no ANO 194 dalību valstīm neatbalsta šo te dokumentu. Nevertheless, the UN pushes it to all nations around the globe. Tomēr par spīti tam apvienoto nāciju organizācija turpina šo te dokumentu bīdīt visā pasaulē. This is done by a very effective networking system. Un tas tiek darīts caur ļoti tādu iedarbīgu, veiksmīgu sadarbības tīklu sistēmu. Undermining the representative structures which we think we have and recognize as democratic. Un šīs sadarbības tīkls vispār neņem vērā tās pārstāvības organizācijas, kuras mēs redzam parasti un kuras mēs uzskatām kā par demokrātijas izpausmēm. This network combines the political elite of the United Nations with substructures like UNFPA, the Population Fund, or UNICEF, the Children Organization of the United Nations. Šis te sadarbības tīkls tātad tajā pirmām kārtām darbojās politiskā elite no apvienoto nāciju organizācijas, un tad jau tālāk viņi darbojas caur dažādām apakšorganizācijām, kā piemēram Tautu fonds vai UNICEF, kas ir bērnu aizsardzības fonds. They form a network with powerful NGOs, non-government organizations. Viņi ir izveidojuši ļoti efektīvu, ļoti ietekmīgu nevalstisko organizāciju tīklu. Like International Planned Parenthood Federation. Kā piemēram Starptautiskā ģimenes plānošanas federācija. Or ILGA, the umbrella organization for the homosexual movement. Vai arī ILGA, kas ir jumta organizācija homoseksuālajai kustībai. Let me give you some recent examples of resolutions of the United Nations. Es gribētu jums minēt dažus nesenu pieņemto likumu piemērus, kādas ir rezolūcijas pieņemtas tātad ANO. On 24th July of last year, 2013, the Economic and Social Council of the United Nations decided to mainstream the gender perspective by a plan of action for the whole UN system, all agencies, financing systems and programs. Tātad 2013. gada 24. jūlijā ANO ekonomiskā un sociālo lietu padome izlēma, ka tātad šis genderiem dzimuma perspektīva ir jāievada tādā būtiskām galvenajā gultnē, kā galvenais mērķis, tam izmantojot darbības plānu, kas ir domāts visai ANO sistēmai, visām aģentūrām, visiem finansu avotiem un visām programmām. It places particular emphasis on empowerment of women. Un tur ir īpaši tātad uzsvērts, ka caur šādu darbības veidu tātad tiks piedots daudz vairāk spēka tieši sievietēm. I certainly think that there are nations on this earth, especially in Islamic countries, where the role of women has to be changed. Es absolūti esmu pārliecināta par to, ka tiešām pastāv valstis, piemēram, islāma valstis, kur sievietes loma ir būtiski jāmaina. But when the UN speaks of empowerment of women, the UN means that we have the choice for abortion.
Tā pašā laikā, tad, kad ANO runā par sieviešu tiesībām, par to, ka dot vairāk spēka sievietēm, tas nozīmē viņu izpratnē aborti. And that we only count if we are in the productive system. Un ka mums ir nozīme tikai tad, ja mēs esam šajā produktīvajā sistēmā. And give our children into collective state of institutions. Un ka mēs bērnus, kurus mēs tomēr esam radījuši, mēs atdodam audzināšanā valstī. In the context of this resolution, the High Commissioner for Fundamental Rights said the following. Un tas konteksts, kuru piedod šiem te rezolūcijām arī cilvēktiesību komisija un citas. Quote, "It is difficult to change culture. The decisive factor is strong leadership at the top. Then the message will eventually arrive at the bottom of society." Tātad tur ir teikts tā, ka ir grūti izmainīt kultūru. Tai pašā laikā to ir iespējams izdarīt, ja jums ir ļoti spēcīgi līderi. Un tad caur šiem ļoti spēcīgiem līderiem tās idejas, gan jau ar laiku nonāks arī līdz parastajam cilvēkam. Here we have in plain language the program of the top-down revolution. Tātad ļoti skaidri ir pateikts, ka šī ir revolūcija, kas sākas augšpusē un tad iet uz leju. Former revolutions like the French Revolution or the Communist Revolution arose from real needs of the masses at the bottom of society. Bet īstas revolūcijas, piemēram, Franču revolūcija vai pat komunistu revolūcija, viņas radās cilvēku apakšpusē, masās, kurām bija reālas vajadzības pēc kaut kā. Gender revolution is an invention of the power elites and goes top down. Dzimuma revolūcija ir tās elites izdoma, kas ir pie varas. 2 days after this gender mainstreaming revolution, the same High Commissioner for Human Rights announced a global campaign of the United Nations for promoting the rights of LGBT people with the name Free and Equal. 2 dienas, kad šī rezolūcija tika pieņemta, tā pati cilvēktiesība augstā komiteja paziņoja, ka tiek uzsākta vispasaules globālā kampaņa, ANO globālā kampaņa, tam, lai veicinātu šos te lesbiešu, geju, biseksuāļu, transseksuāļu tiesības. Un šī programma, šī kampaņa tika nosaukts brīvs un vienlīdzīgs. Here you have these two words, freedom and equality. Atkal brīvība, vienlīdzība. But you are not going to be deceived by them anymore, I hope. Bet tagad, kad jūs dzirdat šo vārdu lietojumu, es ceru, ka jūs vairs nevarēs piemuļķot. Most member states of the United Nations do not want this program. Lielākā daļa no ANO dalībvalstīm nevēlas šo programmu nemaz. They do not want the homosexualization of their societies. Viņas nevēlas, lai viņu sabiedrības tiktu homoseksualizētas. So the program cannot be financed by the normal household of the United Nations. Un tāpēc šo programmu nav iespējams finansēt caur parastajiem ANO finansu avotiem. It is financed by external sponsors. Those are Goldman Sachs, JP Morgan, Jeff Bezos from Amazon, Bill Gates, Warren Buffett, George Soros. They all back the feminist homosexual agenda. Un tāpēc šī programma ir jāfinansē caur ārējiem avotiem, kā Goldman Sachs, JP Morgans, Jeffs Bezos, Amazon, Bills Gates, Warrens Buffets, George Soros, un tie visi ir cilvēki, kas atbalsta šo te feministu un homoseksuālu plānus. A third case, on 5th February 2014 this year, the UN Committee for the Rights of the Child did something unprecedented. Trešais dokuments vai trešais gadījums. 2014. gada 5. februārī ANO bērnu tiesību komiteja veica bezprecedenta soli. They demanded from the Catholic Church to revise her rejection of abortion, contraception, same-sex marriage and sex for young people. Viņi pieprasīja, lai katoliskā baznīca pārskatītu savu noraidošo attieksmi pret abortiem, kontracepciju, vienzimuma laulībām un arī seksu jauniem cilvēkiem vai mazgadīgiem bērniem.
At present, this is without effect, but it is a signal that the United Nations will not respect the freedom of religion. Uz doto mirkli šim pieprasījumam nav nekāda efekta. Tomēr tas ir ļoti skaidrs signāls tam, kā nerespektēs reliģiskās brīvības. We already have legal cases where anti-discrimination is more important than freedom of religion. Un mums jau ir juridiski precedenti, juridiskas tiesu prāvas, kur mēs skaidri redzam to, ka šis te pretdiskriminācijas likums tiek uzskatīts par daudz svarīgāku par pamatiesībām, tiesībām uz reliģisko brīvību. We come to the European Union. You are a member of the European Union, your country. Tad, kad mēs ieejam Eiropas Savienībā un jūsu valsts ir Eiropas Savienības dalība valsts, the European Union uses all its power to force the gender agenda into the societies of its 28 member states. Tad Eiropas Savienība izmanto pilnīgi visu savu spēku, lai uzspiestu šo te dzimumu jautājumu visām dalību valstīm. There are sub-organizations of the European Union like the Fundamental Rights Agency in Vienna, or the European Institute for Gender Equality not far from you in Vilnius, who have nothing else to do but to force this agenda on societies. Un pastāv tādas institūcijas Eiropas Savienībā, kuras tādas aģentūras, apakšaģentūras, kā piemēram Fundamentālo tiesību aģentūra Vīnē, vai praktiski nezināma tāda organizācija, kas saucās Eiropas institūts dzimumu vienlīdzībai, kurš starp citu atrodas pavisam netālu no jums Viļņā. They work with huge resources of manpower and money. Un viņi strādā tikai ar šo dzimumu jautājumiem, viņiem ir milzīgi finansiālie resursi un cilvēku resursi. There's one strategy of changing culture. The international bodies do resolutions in parliament on certain topics. Un ir konkrēts veids, kādā veidā var mainīt šo te juridisko kultūru, juridisko vidu, un tas nozīmē to, ka starptautiskas aģentūras un institūcijas viņas Eiropas līmenī pieņem rezolūcijas. These resolutions are so-called soft law. They are not binding. Un šīs rezolūcijas bieži vien sauc par maigajiem vai mīkstajiem likumiem. Tātad tie ir nesaistošas rezolūcijas. But they are a platform from where they can work and say, European Parliament has decided this, now we have the legitimization to transform it into hard law, which is binding law. Bet tā ir tāda dabiska platforma, kuru pēc tam Eiropas Savienības līmenī, Eiropas parlamenta līmenī var pagriezt un pārcelt jau saistošā likumdošanā. There are two distinctive changes in the hard law of the European Union which made all further steps possible. Un Eiropas Savienības līmenī ir ieviestas divas ļoti būtiskas pārmaiņas šajā saistošajā likuma līmenī, kuras dod precedentu un rada iespēju izmaiņām visās pārējās jomās. In 1950, the European Council, that's not the European Union, it's the European Council with 47 member states, adopted the Convention of Human Rights. Salāk 1950. gadā Eiropas padomē, kas nav tagadējā Eiropas Savienības padome, tātad tajā brīdī Eiropas padomē bija 47 dalību valsts, un Eiropas padome pieņēma Eiropas cilvēktiesību konvenciju. In paragraph 12, this Convention of Human Rights of 1950 says the following. Un 12. paragrāfā šajā 1950. gada konvencijā ir teikts sekojošais. Men and women of marriageable age, in an age where they can marry, have the right to marry and to found a family according to the national laws governing the exercise of this right. Tātad tur bija teikts, ka vīrieši un sievietes, kuri ir sasnieguši laulību vecumu, tātad piemērotu vecumu, lai stātos laulībā, viņiem ir tiesības precēties un dibināt ģimeni saskaņā ar vietējo valstu likumiem,
kuras viņiem tātad pasaka šī likumdošana, kādā veidā var izmantot šīs tiesības. Okay, it's simple. It says men and women can marry. Tātad pateikts ir vienkārši precēties ar vīriešu un sievietes. And every nation can regulate how this marriage is to be performed. Un katrai tautai, katrai nācijai ir tiesības savā valsts likumdošanā noteikt, tad kā šīs tiesības ir iespējams izmantot. In 2009, the European Union adopted a second Charter of Fundamental Rights. Tātad 2009. gadā tātad jau tika pieņemta šī pamatiesību harta otrā versijā. A modernized version of human rights. Tātad modernizētā versijā. There it says the following: the right to marry and the right to found a family shall be guaranteed in accordance with the national laws governing the exercise of these rights. Un tur ir teikts tātad, ka tiesības precēties un tiesības nodibināt ģimeni ir jāgarantē saskaņā ar nacionālajiem likumiem, kuri tātad nosaka, kā šīs tiesības var tikt izmantotas. I suppose you noticed men and women are left out. Pamanījāt, vairs netiek pieminēt vīrieši un sievietes. So the door to same-sex marriage is pushed open. Tātad durvis viendzimuma laulību virzienā ir plaši atvērtas. Who of the 500 millions of citizens of the EU member states has the slightest idea what is happening? Un ir Eiropas Savienībā dzīvo apmēram 500 miljonu iedzīvotāju, vai kādam vispār ir nojausma par to, kas notiek? But the people changing our culture know what they are doing. Redziet, tie cilvēki, kuri maina mūsu kultūru, viņi ļoti labi zina, ko viņi dara. And our side is only just beginning to wake up. Un redziet, mūsu puse mēs tikai knapi sākam mosties no miega. A second important change in the treaty was the Article 13 of the Treaty of Amsterdam. Tātad otras nozīmīgās izmaiņas ir Amsterdamas līguma 13. pantā. A new criteria for discrimination was introduced, namely the new concept of sexual orientation. Šajā dokumentā tātad tiek ieviests jauns kritērijs diskriminācijā, tātad seksuālā orientācija. The explanations, quote, a more effective action is to be taken to combat not only discrimination based on nationality, sex, racial or ethnic origin, religion or belief, disability or age. Also, sexual orientation was included as a criteria for discrimination. Just leave out all the sexual orientation was included. Pirms tam tātad tas veids, kā bija pateikts, ka ir jāievieš daudz efektīgāka darbība, lai cīnītos ne tikai ar diskrimināciju, kas pamatojas tautībā, dzimumā, rasē, etniskajā piedarībā, reliģijā un tā tālāk. Tagad ir pielikts klāt vēl un arī seksuālajā orientācijā. So again, a basic change has been done in the Amsterdam Treaty, which now allows to make anti-discrimination laws concerning sexual orientation. Tātad Amsterdamas līgumā ir ieviestas būtiskas izmaiņas, kas tagad ļauj jau tālāk likumdošanā ieviest tālākus mērus pret tā saucamo seksuālās orientācijas diskrimināciju. The huge money of the European Union flows into this agenda. Un šajā darbā tiek ieguldīti milzīgi Eiropas Savienības līdzekļi. I already mentioned this umbrella organization ILGA, International Lesbian and Gay Association. Un es jau pieminēju šo jumtu organizāciju ILGA, kas tulkojās kā starptautiskā lesbiešu un geju organizācija. They are accredited in the European Union and in the UN as a non-government organization. Viņi ir Eiropas un ANO līmenī akreditēti kā nevalstiskā organizācija. Non-government organizations should be rooted in their own nation, and then they say, we represent a large number of citizens, we want to have a say in the European Union. Tātad, kā parasti ir nevalstiskām organizācijām, viņām ir jānāk no kādas valsts, un kur viņi pārstāv būtisku cilvēku daļu, un
Un tad viņi vēršas pie starptautiskām organizācijām un saka, redziet, mēs savā valstī pārstāvam būtisku pilsoņu vai iedzīvotāju daļu. Mēs gribam reprezentēt viņu intereses jūsu organizācijā. Now it turned out that ILGA is financed by the European Union. Bet ILGAs gadījumā šo organizāciju finansē Eiropas Savienība. And by George Soros. Un George Soros. This is official, yeah? Those are official facts. Tie ir oficiāli dati, kurus es mīnu. Okay. I could go on and on and on, but one program I want to present to you, that's the Norway grants, because that country is not so far from you. Ir ļoti daudz lietas, par kurām es varētu runāt, bet es jums gribu pastāstīt par vienu konkrētu finansēšanas programmu, kas ir Eiropas līmenī, kas tiek saukta par Norvēģijas grantiem. It's a European Union program, and it spends 160 million euros for funding small projects, campaigns and actions on human rights, rights of minorities, especially LGBT rights, combating hate speech, racism, social inclusion, and so on. Yeah. So it's the Norway grants are 160 million to go to the basis of our societies, to give money to the organizations which do that work within our culture. Tātad šie Norvēģijas granti Eiropas Savienības līmenī, viņi tērē 160 miljonus eiro, lai finansētu nelielus projektus, kampaņas un dažādas citas darbības, kuras ir vērstas uz cilvēktiesībām, minoritāšu tiesībām, it īpaši, ja runa lesbiešu, geju, transseksuālu, biseksuālu tiesībām, un lai cīnītos ar naida runu, ar rasismu un tam līdzīgām problēmām. So if you are a minority in this country and say, we are suppressed homosexuals, lesbians, we need money to go for our aims, you just apply the Norway grants and you will get money. And not a little money, but a lot of money. Un tātad, ja jūs esat kādā valstī minoritāte un jūs sakat, jā, mūsu valstī mūs apspiež, tāpēc, ka mēs esam tur lesbietes, homoseksuāļi vai vēl kāda cita minoritāte, jūs varat vērsties šajā fondā, Norvēģijas granti, un saņemt naudu, un ne jau kaut kādu maziņo naudu, ļoti lielu naudu, lai cīnītos par savām tiesībām. You have all heard of the European Court of Human Rights. Jūs noteikti esat dzirdējuši par Eiropas cilvēktiesību tiesu. When it was founded, the hope was great that this would be a last level of appeal when human rights are violated. Tajā meklī, ka šī tiesa tika nodibināta, bija tādas milzīgas cerības, ka tas būs augstākais līmenis, kur var iesniegt apelāciju, tad, kad tiek pārkāptas tavas cilvēktiesības. But this is not the case anymore. Bet nu jau vairs tas nav gadījums, par to vairs vispār nav runa. There's a legal expert in the European Union, his name is Jakob Kornidis. I spell it because he's important. Ir juridiski tieslietu eksperts, juridisko tiesību eksperts Eiropas līmenī, viņu sauc Jakobs Kornides. He spelled, ir vērts atcerēt. You spell it in his name. Jakob Kornides ar C viņu raksta, Cornides. Yeah. If you want to go deeper into these issues, read his analysis. They are brilliant and very to the depth and very convincing. Ja jums ir interese pastudēt šīs lietas dziļāk, noteikti palasiet viņa analīzi, viņa analītiskos darbus, tie vienkārši izcili. He says about the European Court of Human Rights the following, quote, "From a once respected authority, the European Court of Human Rights is increasingly turning into a spearhead of the cultural revolution." Tātad, es citēju, viņš saka, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa, kas kādreiz bija augsti respektēta juridiskā autoritāte, šobrīd tā ir vien vairāk pārvēršas par kultūras revolūcijas šķēpa galu. One way of doing this is to select certain cases and to reject other cases. Un viena no lietām, kas tiek darītas, ir tās, ka tiek izraudzīts no visu lietu kopuma, kas tiek nosūtīts tiesā. Dažas konkrētas tiek izraudzītas, lai iztiesītu, un citas tiek noraidītas. They accept any case where it's a matter of LGBT rights.
Viņi pieņems jebkuru lietu, ja ir runa par lesbiešu, geju, visu pārējo minoritāšu tiesību apspiešanu. And they rejected, for instance, a case of German parents. Bet savukārt, piemēram, tika noraidīta lieta, kuru iesniedza Vācijā dzīvojuši vācu vecāki. We have several cases in Germany where parents took their children out of sexual education. Mums ir vairākas tādas lietas Vācijā, kur vecāki izņēma savus bērnus vai nelaida bērnus uz to saucamajām seksuālās izglītošanas nodarbībām. They were fined, they refused to pay the fine and had to go to jail. Un šie vecākiem par to tika uzlikts sods, un tad, kad viņi atteicās maksāt sodu, viņus ielika cietumā. They appealed at the Court of Human Rights, but the case was rejected. Vecāki pārsūdzēja, tātad iesniedza apelāciju šajā augstākās instances tiesā, Eiropas cilvēktiesību tiesā, bet viņu pieteikumu noraidīja. Okay, there are good news. There have been certain reports, you may have heard about it, I will just sum it up. Estrela report, Lunacek report. Jūs noteikti, es tā īsti pastāstīšu, jūs noteikti esat dzirdējuši par šo cīņu, kas bija par Estrelas ziņojumu un Lunačekas ziņojumu. The Estrela report, she's a communist member of parliament from Portugal, and she put a report on the table of the parliament demanding to finance abortions by all member states of the European Union. Tātad Estrela, viņa ir komunistu partijas locekle Portugāles parlamentā, un tātad viņa uzlika uz Eiropas parlamenta galda, pārnestā nozīmē šo te Estrelas savu ziņojumu, un viena no lietām, kur viņa pieprasīja, tātad ir, lai visās Eiropas Savienības dalību valstīs abortus tiktu finansēts no valsts līdzekļiem. Prohibiting conscientious objection of medical personnel. Taiskaitā, ka lai tiktu aizliegti jebkādi apzināti mēģinājumi no medicīnas personāla puses iebilst pret abortu. And forcing so-called taboo-free sex education into every school of the European Union, into every state. Un taiskaitā, lai visās Eiropas dalību valstīs tiktu ieviesta seksuālā izglītība, kurā nepastāvētu nekādas tabū tēmas. That report was, after a very fierce battle, defeated with a small minority of 7 votes. Un šī te seksuālā izglītība, viņa tika piedāvāts, viņa ievies sākot ar sākumu skolu. Pēc milzīgām debatēm, milzīgām cīņām šis ziņojums tika noraidīts. Tās ir labās ziņas. It is just about the first time that something of that kind did not just go through the European Parliament. Redziet, tā ir pirmā reize, kad tam līdzīgi satura kaut kāds dokuments vienkārši neizslīdēja tā viegli caur Eiropas parlamentu. Soon afterwards there was a resolution by the Austrian Green member of parliament, her name is Lunacek. Ļoti drīz tika iesniegts nākošais dokuments, kuru iesniedza Lunačeka, kas ir Austrijas zaļo partijas pārstāve. It's called Roadmap Against Homophobia and Discrimination on Grounds of Sexual Orientation and Gender Identity. Šis ziņojums tika nosaukts kā karte pret homofobiju un diskrimināciju, pamatojoties seksuālā orientācijā un dzimuma identitātē. This report was accepted. Savukārt šo ziņojumu pieņēma. In the old parliament, we will see how the new parliament will work, where there are new mixture of parties now. To pieņēma vecais Eiropas parlaments, bet paskatīsimies tikko, kā esam izveidojuši jaunu parlamentu, jauns cilvēku klāsts ir ievēlēts, paskatīsimies, kas notiks tagad. Who knows about the civil initiative One of Us? Kurš no jums zina par šo te cilvēku iniciatīvu, tautu iniciatīvu, viens no mums? Is it known to you, the initiative One of Us? Bija pie jums arī šī iniciatīva? Okay, you have it, you know it, yeah? But one person there is one person, okay. Viens cilvēks bija ļoti jauki. Okay, there's a so-called civil initiative. It's a possibility for the European Union. It's like a petition. Tātad Eiropas Savienības līmenī ir vieta tādām lietām, kas saucās pilsoniskās iniciatīvas. Tātad var iesniegt kādu priekšlikumu vai petīciju. And One of Us said,
demanded from the European Union. The European Union is not allowed to use money to destroy human life through abortion or embryonic stem cell research. Un tātad šī iniciatīva pieprasīja to, lai Eiropas nauda netiktu izmantota tādām lietām kā aborts vai cilvēku šūnu izpēte. 2 million people signed the petition. Parakstīja šo petīciju 2 miljoni cilvēku. It was the most successful civil initiative ever. Šī ir visveiksmīgākā pilsoniskā iniciatīva, kas ir vien bijusi. The commissioner wrote 2 pages and said, "We are not interested." Bet komisija vienkārši pavisam vienkārši noraidīja un pat nevēlējās to izskatīt. So they pretend to be democratic. If it goes against the agenda, they know nothing of democracy. Redziet, tas nozīmē to, ka viņi tikai izliekās, ka viņi ir demokrātiski, bet tikko kā kaut kas iet pret viņu plānu, piemēram, pret šo dzimumu identitāti vai genderu identitāti, tur vairs demokrātija nepastāv. One more point concerning the European Union. Vēl viens punktiņš, ja ir runa par Eiropas Savienību. There is the so-called 5th Equal Treatment Directive on the table of the Commission. Šobrīd izskatīšanā ir tā saucamā 5. Vienādās Equal Treatment Directive, to treat everybody equal. Vienādās pieejas direktīva. Tātad par to, ka pret visiem ir jāizturas vienlīdzīgi. It's a very dangerous radicalization of the anti-discrimination laws. Un šī direktīva ir ļoti spilgta un viņa sāsina šo pret diskriminācijas likumu kriminalizāciju, pat tajā, ka viņi paceļ to kriminālu atbildības līmenī. What is at stake are fundamental freedoms like the freedom of speech, the freedom of contract, the freedom of parents to be the educators of their children. Un šobrīd jau tiek runāts par tām pamata brīvībām, kuras grib atņemt, par runas vārda brīvību, kontaktēšanās brīvību un kā arī brīvību vecākiem kā pirmajiem, primārajiem savu bērnu izglītotājiem. It hasn't been put into law because of the resistance of Germany for 5 years. Šī direktīva nav pieņemta tikai un vienīgi tāpēc, ka Vācija 5 gadu garumā tam ir pretojusies. We don't know what the new commissioner will do. Bet mēs nezinām, ko darīs jaunā komiteja. But if you have any influence, any inroad to your representatives in the European Union, this should not be passed. It's very important. Bet ir svarīgi zināt, ka ja vien jums ir kaut kāda ietekme Eiropas līmenī, Eiropas parlamenta līmenī, tad šī tā direktīva, kuru nedrīkst ļaut pieņemt. Anti-discrimination laws only work in one direction for LGBT rights and against Christians. Šie antidiskriminācijas likumi strādā tikai vienā virzienā. Viņi aizstāv lesbiešu, geju, biseksuāļu, transseksuāļu tiesības, un viņi neaizstāv vai pat ir pret kristiešu tiesībām. I just mentioned a few cases, you may have heard of them. Es jau pieminēju pāris situācijas, bet es varu pastāstīt vēl par dažām. Varbūt esat dzirdējuši. A Scottish couple didn't want to rent out their bed and breakfast to same-sex couples. They were fined. Skotu pāris, kuram piederēja maza viesnīciņa, tas saucamais bed and breakfast, viņi atteicās uzņemt pie sevis viendzimumu pāri. Viņiem uzlika sodu. An US bakery refused to bake a cake for a same-sex marriage. They were forced to do it. ASV kāda ceptuve atteicās piegādāt kāzu torti viendzimumu pārim, arī viņiem uzlika sodu. In France, a registrar refused to marry a same-sex couple. She lost her job. Francijā sieviete, kurai jāreģistrē laulības, viņa atteicās reģistrēt viendzimumu pāra laulību, viņa pazaudēja darbu. In Sweden, a midwife refused to do abortions. She lost her job. Zviedrijā vecmāte atteicās veikt abortus. Viņa arī pazaudēja darbu. And I already told you about the cases in Germany of parents who had to go to jail and the children into custody.
Un es jums jau stāstīju par situācijām Vācijā, kad vecākas atteicās savus bērnus laist uz seksuālu izglītošanu, viņi nonāca cietumā, bet bērni nonāca aizbildniecībā. Now there's a new case, last week I heard about it in the US. Eiropas Savienībā šobrīd ir vēl viena lieta, es pagājušajā nedēļā par to uzzināju. Two evangelical ministers refused to have a same-sex couple married in their chapel. Ir kādi divi evaņģēliskie mācītāji, kuri atteicās salauzāt viendzimumu pāri savā baznīcā. They are now threatened with the decision of a Gericht, what's the word for the institution which says law? Whatever. The institution which makes laws and fines people. What's the word? Gericht in German. Little blackout, sorry. Tātad institūcija, kas Vācijā ir atbildīga par to, ka viņi izdod likumus un arī kontrolē, vai šie likumi tiek ievēroti un uzliek sodus, viņiem draud ar sodu šobrīd. Okay, they have to pay $1,000 for every day where they have not married this couple, and 160 years of jail for every day where they have not married the couple. 160 days. Of course, they go to the next level of the judiciary. 160 per. $1,000 for every day and 160 days of jail. Tātad viņiem šobrīd tiek draudēts ar to, ka par katru dienu, kuru viņi turpinās atteikties salauzāt šo pāri, viņiem jāmaksā 1,000 eiro un plus vēl 160 dienas cietumsoda. It sounds unbelievable, but it is true. Izklausās neticami, bet tā tas ir. In Vienna, there's an observatory of intolerance and discrimination against Christians in Europe. Vīnē tātad ir organizācija, kas novēro tolerances trūkumu un diskrimināciju pret kristiešiem Eiropā. You find it in the internet, Observatory of Intolerance and Discrimination Against Christians in Europe. And there you have 1,000 cases and they increase and increase. Tātad jūs varat atrast šo te organizāciju internetā, ja, viņi saucās Tolerances trūkumu un diskriminācijas pret kristiešiem observatorija. Ja, un tur viņu mājas lapā var jau tagad izlasīt 1000 šādu gadījumu, un tas saraksts nemitīgi papildinās. Okay, now I have 2 points which are very important in this cultural battle, that is homosexual marriage in quotation marks, and the second point, obligatory sex education in kindergartens and schools, which is very important for you as teachers. Un tātad šajā kultūras revolūcijā ir 2 punkti, kur ir ļoti svarīgi. Tā saucamās homoseksuālās laulības un obligātā dzimuma izglītība bērndārzos un skolās, kas jums kā skolotājiem ļoti svarīgi. Whether we legitimize homosexual relationships is dependent on our world view. Redziet, vai tas jautājums, vai mēs piešķiram kaut kam likumisku spēku vai nepiešķiram, tas lielā mērā ir atkarīgs no mūsu pasaules uzskata. There are 2 very different world views. Bet šajā pasaulē pastāv 2 ļoti pretēji pasaules uzskati. One comes from Aristoteles and says man is a social being and there is a meaning in creation, there's a meaning in nature. Un pirmo mēs varam izsakot tik tālu kā līdz Aristotelim, un viņš saka to, ka visam šajā pasaulē, gan dabai, gan arī cilvēkam ir jēga, ir nozīme. And if we do not live in accord with nature, we will make ourselves unhappy and our environment. Un ja mēs nedzīvojam saskaņā ar dabu, mēs paši būsim nelaimīgi, un viss apkārt, viss pasaule mums būs nelaimīgi. So what is the meaning of sexuality? Un tad ir jautājums, kāda ir seksualitātes jēga? The deepest meaning is reproduction, the creation of new human persons. Un seksualitātes visdziļākā jēga ir tāda, ka mēs radām jaunu cilvēku. And our culture says no, we negate that, it's just for satisfaction of lust. Bet mūsu kultūra, pretējā kultūra saka, ne, kādas muļķības seksualitāte ir domāta tikai, lai izbaudītu un apmierinātu savas vajadzības.
The negative consequences of redefining the meaning of sexuality in our time are obvious to all of us. Un šīs te domāšanas un centieniem izmainīt seksualitātes jēdzienu, šie te sekas negatīvās ir ļoti acīm redzamas mūsu pasaulē. Broken families, salauztas ģimenes, depression and anxiety is a mass phenomenon already amongst small children. Depresija un trauksme ir kļuvusi par masu fenomenu, un mēs to redzam pat mazos bērnos. Very high psychological and physical risk of homosexual behavior. Homoseksuālai uzvedībai ir ļoti augsts psiholoģiskais un fizioloģiskais risks. And on the level of society, the demographic catastrophe we are moving into. Un sabiedrības līmenī tā ir demografiskā katastrofa, kurai mēs strauji tuvojamies. All this is obvious to everybody. Un tas ir acīm redzams ikvienam cilvēkam. We all see it happening. Our politicians see this is happening. Mēs visi redzam, ka tas notiek. Arī mūsu politiķi redz, ka tas notiek. But still our institutions force us to go into a direction which aggravates these problems. Un tā vai tā, visas šīs mūsu institūcijas, viņas mūs bīda, viņas mūs piespiež dot tajā virzienā, kur mēs redzam, kā tas viss beigsies. The goal of the so-called same-sex marriage is to move societies from respect of nature to the concept of the autonomous construction of man. Un tātad viendzimuma laulība koncepcija, viņa mūs piespiež doties mūsu sabiedrībā no tā punkta, kur mēs cienam, mēs respektējam dabu, uz koncepciju, kas paaugstina autonoma cilvēka konstruktu. This is the idea of Jean-Jacques Rousseau, which I mentioned before. Atcerieties, iepriekš pieminēja Jean-Jacques Rousseau, kurš runāja par šo te autonomo cilvēku. Tā ir viņa ideja. The LGBT movement says marriage for LGBT people is a matter of justice and human rights. Lesbiešu, geju, biseksuāļu, transseksuāļu organizācija, viņi saka, ka viņiem šī laulības institūcija, tas ir viņiem ir principa jautājums, un tas ir tiesību jautājums un cilvēktiesību jautājums, taisnīguma un cilvēktiesību jautājums. But as we already said, justice is not equality. Bet redziet, taisnīgums nenozīmē, ka pret visiem izturās vienādi. Justice means to treat different situations differently. Taisnīgums nozīmē, ka katrai situācijai, dažādās situācijām, ar viņām tieku galās dažādās veidos. Why did the state in many constitutions protect the marriage of one man and one woman? Kāpēc ļoti daudzos gadījumos, daudzās valstīs vēl aizvien valsts līmenī tiek aizsargāta laulība kā savienības starp vīrieti un sievieti? Because this is the condition that children can grow up in a stable and hopefully loving environment. Redziet, laulības starp vienu vīrieti, vienu sievieti, tas ir priekšnoteikums, lai tam ka šādā savienībā var piedzimt bērns un cerams arī uzaugt veiksmīgā un mīlošā vidē. The protection of real marriages is therefore necessary for a democratic state. Un tieši tāpēc demokrātiskā valstī ir nepieciešams aizsargāt šādas laulības institūcijas. The legal recognition of homosexual relationships isn't. Savukārt, homoseksuālo attiecību aizsargāšana, viņai nav šis mērķis. This is why the difference in treatment is not only just, but not only justified, but indeed just. Un tieši tāpēc savādāka pieeja šīm attiecībām ir ne tikai attaisnojama, bet arī taisnīga. When marriage is redefined, family in total has been redefined. Ja mēs pārdefinējam laulības, tad arī ģimene kā tāda pilnībā tiek pārdefinēta. It means to deny that mother and father have a very special role, which cannot be given up without destroying the fabric of our existence. Un tas nozīmē, ka mēs noliedzam to, ka mātei un tēvam ir ļoti īpaša loma, un ka šo lomu nedrīkst iznīcināt, jo savukārt to iznīcinot, mēs iznīcinām mūsu pašu esamību. There's only one family which deserves the name, the natural family of father, mother and children. Ir tikai viena ģimene, kurai
pēc taisnības drīkst piedēvēt šo te ģimenes vārdu. Tā ir dabiska ģimene, kur ir tētis un mamma. All other families are broken families with a lot of suffering for the parents and for the children. Visas pārējās ģimenes ir salauztas un sāpinātas ģimenes. Ģimenes, kurās ir ļoti daudz sāpju gan tiem vecākiem, kuri tur ir, gan bērniem. One fact shows how important it is for a human being to know where we come from. Un tad ir jautājums, kā cilvēks var uzzināt to, no kurienes viņš īstenībā nāk. Adopted children and even children who have been created by egg or sperm donations at some point go and search for their biological parents. Redziet, ir tāds fenomens, kad adoptētie bērni un nojautie bērni, kuri radušies no spermas donoriem vai olšomu donoriem, pienāk mirklis, kad šie bērni grib uzzināt, kas ir mani bioloģiskie vecāki un brāļi un māsas. Do you know how big is the percentage of people in most societies that say my identity is homosexual? Do you know about the percentage? Vai jūs esat kādreiz dzirdējuši, cik liels ir tas procents cilvēku visās sabiedrībās, kuras sevi dēvē par homoseksuālu? Just let me hear. Esat dzirdējuši? Does anybody have a number in their mind? Ir kāds cipars prātā, kas nāk. Cik liels procents sevi sabiedrībā varētu saukt par homoseksuāliem? 2%, 1%. 1% or 2%. Amazing. You're close to the truth. Jūs esat ļoti tuvu patiesībai. Because in Germany, politicians say it's 5 to 10%. Politiķi Vācijā saka 5 līdz 10%. There has been a new big official survey by the Center of Disease Control in the US concerning this question. ASV ir tāda slimību kontrolas aģentūra, kas veic veselības jomā visus pētījumus, un viņi nesen pavisam ir veikuši milzīgu pētījumu. The result is 1.6% of the whole population say they have a homosexual identity. Un viņi ir nokonstatējuši, ka tikai 1,6% sevi sauc par homoseksuāliem. In countries where we have same-sex partnerships, legalized same-sex partnerships or legalized same-sex marriage, do you know how many % make use of it? Kā jums šķiet, tajās valstīs, kur tātad ar likuma spēku ir pieņemts, kad drīkst arī salauzties, aprecēties viendzimumu pāri, cik liels procents no visiem šiem viendzimumu pāriem izmanto šīs savas tiesības? It is 2% of the 1.6%. To izmanto tikai 2% no šī 1,6%. Is it not amazing that we are turning over our whole value system, our whole legal system for 2% of 1.6% of the population? Vai jums nešķiet pārsteidzoši, ka mēs izgriežam uz ārpusi, apmainām un izmainām visu mūsu vērtību sistēmu tikai dēļ 2% no 1,6% sabiedrības daļa? Is it not amazing that in times where we have severe problems in our cultures of demography, of economy and many other problems, that these are the issues we are constantly occupied with? Vai jums nešķiet pārsteidzoši, ka mūsdienu sabiedrībā, kur mums ir drausmīgas ekonomiskas problēmas, drausmīgas sociālas problēmas, mēs tērējam laiku un milzīgi lielus finansu līdzekļus, lai runātu un nepārtrauktu par šīm lietām? One more, I must come to the issue of sexual education in schools. Un man obligāti ir jārunā arī par dzimumu izglītību skolās. If you can, listen for 10 minutes more. I know it's strenuous on you. Es zinu, ka jūs esat noguruši, bet lūdzu paklausieties vēl 10 minūtes. Western culture has chosen to sexualize children from the very beginning of their lives and introduce them to deviant sexual identities and practices with ever-increasing radicalness. Rietumu kultūra aizvien radikālākā veidā ir izvēlējusies seksualizēt bērnus no ļoti agra vecuma viņu dzīvēs.
un iepazīstināt bērnus ar ļoti postošiem seksuāliem uzvedību un identitāšu veidiem. The organizations who force this into our societies are the United Nations, the World Health Organization, Un tās institūcijas, tās organizācijas, kas uzspiež mums šīs te lietas, ir Apvienotās Nācijas, Pasaules veselības organizācija, UNICEF, the UN Child Organization, UNICEF, tātad bērnu jauniešu organizācija, the European Union, Eiropas Savienība, and International Planned Parenthood Federation, which is a global organization. Un starptautiskā plānotās Planned Parenthood International Planned Parenthood Federation. Tātad ir starptautiskā plānotās dzimumu veselības un tā tālāk organizācijas. Pēkšņi aizmirst latvisko to nosaukumu. Sometimes it happens. You see, I didn't know the word for court, so sometimes we have a little blackout. Ir jumta organizācija tātad, kas cīnās par šiem abortu tiesībām un visu pārējo. Okay. They say, all of these organizations say, children have a right for sexual satisfaction. Un tā ideja, ko saka visas šīs organizācijas, ka bērniem ir tiesības justies seksuāli apmierināti. And teachers and parents have to teach their babies and their small children how to satisfy their sexual drive. Un vecākiem un skolotājiem ir pienākums iemācīt bērnus pat no ļoti jauna vecuma, kā apmierināt sevi seksuālā ziņā. When I present to people what is in these pamphlets which are spread around Germany, I'm embarrassed and ashamed. Ziniet, tajā mirklī, kad es rādu cilvēkiem tos mazos izdevumus, tās skrejlapiņas vai bukletiņus, kurus šobrīd iespiež Vācijā, ziniet, man pašai ir nērti un man ir kauns. It is not in accordance with the biology of children to say they need to have sexual satisfaction. Pirmām kārtām jau saskaņā ar bērna bioloģisko attīstību vispār ir absolūti nepareizi apgalvot, ka viņiem ir kaut kādas seksuālās vajadzības. It is important for you to know the hormone level of every little baby born rises. Testosterone and estrogen are the hormones for male and female. They rise for 2 months after birth. And then they sink down to a constant low level until puberty. Then they rise up and reach maturity only after a few years for the grown-up person. That's important to know. Tas, kas ir jāzina šajā lietā, ka ja mēs runājam par dzimumu hormoniem, testosterons un estrogēns, tad, kad bērns ir piedzimis uz 2 mēnešiem, tas līmenis ir nedaudz paaugstināts. Pēc 2 mēnešiem viņš samazinās, nepārtraukti samazinās līdz pat pusauģu pubertātes vecumam, kad viņš atkal sāk paaugstināties un sasniedz savu maksimālo līmeni, tad, kad mūsu pubertāte ir beigusies, tad, kad mūs var saukt fiziski par pieaugušiem cilvēkiem. If we sexualize children, we destroy their childhood. Ja mēs seksualizējam bērnus, mēs iznīcinām viņu bērnību. If we sexualize children, we destroy the family. Ja mēs seksualizējam bērnus, mēs iznīcinām ģimeni. So I just want to look with you at one program. It's called the Standards for Sexuality Education in Europe, given out by the World Health Organization and a German organization. Tātad es gribu paskatīties kopā ar jums tikai uz vienu dokumentu, kas saucās Seksuālās izglītības, Eiropas seksuālās izglītības standarts, un to ir publicējusi Pasaules veselības organizācija kopā ar Vācijas valsts aģentūru. You can find it in the internet. I say it again, Standards for Sexuality Education in Europe. Un jūs ievadošos atslēgas vārdus, tātad Eiropas seksuālās izglītības standarts, jūs varat viņu programmu, visu šo dokumentu atrast internetā. They say, inform your children in the age group of 0 to 4 about masturbation. Kas tur ir teikts? Pirmām kārtām to, ka bērniem vecumā no 0 līdz 4 gadiem viņi ir jāmāca, viņi ir jāinformē par masturbāciju. How do you teach your baby masturbation?
Tātad jāmāca bērnam masturbēt. Kā to izdarīt, jautājums? Tell them in kindergarten with children books, I know you have a children book like this in Latvia, that same-sex marriage, the prince marries the prince, and the different types of family. Tātad otrkārt jau bērnībā ir jāiepazīstina ar viendzimumu laulību koncepciju. Un jums arī Latvijā tagad ir grāmatiņa kā princis aprec princi. Ja, un tātad ir par šiem dažādajiem seksuālās identitātes veidiem jāinformē bērniņš jau bērnu dārzā. Dissolve gender stereotypes. Kā viņi to sauc, ir jāiznīcina dzimumu stereotipi. Encourage sex plays in kindergarten. Bērnu dārzā ir jāiedrošina bērniņiem spēlēt seksuālus rotaļus. Prepare them for the first time at any age they want. Bērni ir jāsagatavo pirmajai reizei, jebkurā vecumā, kādā viņi bērniem vēlas. There's no mention of marriage and family in this document. Šajā dokumentā vispār nav pieminēta ģimene vai laulības. Polls, surveys of young people, when they are asked what is the vision of your life, they all say up to 90% we want a family. Tad, kad jaunieši aptaujā un jautā viņiem, tad, kad tu skaties tālāk savā dzīvē, kā tu sevi redzi, ko tu gribi no savas dzīves? 90% atbild, es gribu ģimeni. Is it not our responsibility as parents, as teachers, as educators to show our young people how one can build a family? Un vai tad mums kā vecākiem, kā skolotājiem nav atbildība tādā gadījumā iemācīt bērniem, parādīt viņiem, kā izveidot šīs ģimenes? So you have heard a lot, which is very heavy on all of us. Un jūs esat ļoti daudz, ļoti smagas, nepatīkamas informācijas šodien dzirdējuši. I personally make the choice. I want to know what is going on. I do not want to live in illusion. Ziniet, personiski priekš sevis es esmu veikuši šo izvēli. Es gribu zināt, kas notiek pasaulē. Es negribu dzīvot ilūziju pasaulē. So I thank you for your patience and your attention to listen to all this. Un es esmu jums ļoti pateicīga un gribu pateikties par to, ka jūs ļoti uzmanīgi klausījāties. The good thing is resistance in Europe is awakening. Redziet, tā labā ziņa ir tā, ka arī Eiropā pretestība šīm lietām mostās. And I give you a few examples for this. Un es gribu jums pieminēt šos pāris piemērus, kāda ir pretestība. In France, a huge movement has all of a sudden risen. It's called Manif pour tous, manifestation means demonstration. Tātad Francijā ir pēkšņi pamodusies milzīga pretestības kustība, kas franču valodā saucās Manif pour tous. Against mariage pour tous, against marriage for everybody. Un tā ir kustība pret šo te aicinājumu, kad laulības ir visiem. Tātad kustība pret. At several occasions, more than 1 million people were on the streets of Paris. I was there once. Un vairākas reizes uz doto mirkli jau miljoniem cilvēku ir izgājuši Parīzes ielās, un vienā no šiem gadījumiem arī es biju Parīzē. Our media said a few 10,000s of people, but you saw the pictures and you saw they were lying. Mēdī teica, pāris tūkstoši tikai atnāca, bet tad, kad jūs redzat fotogrāfijas, kas ir izvietotas, jūs saprotat, ka tie nav viņi melo, tie nav daži tūkstoši tikai. The socialist president Hollande nevertheless passed the law for same-sex marriage. Par spīti tam mūsu sociālists prezidents Holands, viņš tā vai tā pieņēma lēmumu par labu viendzimumu laulībām. But many people have woken up and other laws to change the concept of family could not be passed in France. Bet cilvēki ir beidzot pamodušies, un daudzi citi likumi, kur gribēja tā skaitā pieņemt, viņus nespēja pieņemt šīs pretestības dēļ. In Spain, there were mass demonstrations against the politics of Zapatero, a very radical gender activist. Spānijā arī bija milzīgas masu demonstrācijas, kas vērsās pret vienu no šiem te aktīvistiem Zapatero. In Hungary, as you all know, they voted for 3/4 of the population voted for a new government, Fidesz, and they implemented a new Christian constitution.
Ungārijā paši esat dzirdējuši, varbūt 3/4 no tautas nobalsoja ievēlot jaunu valdību un nobalsoja arī par jaunu konstitūciju, kas ir kristīga konstitūcija. Croatia had a referendum for marriage in the constitution as a relationship of man and woman, against the media, against the government. They were all against it. Un Horvātijā savukārt bija referendums attiecībā uz laulībām, un par spīti tam, ko teica valdība, par spīti tam, ko teica mēdī, cilvēki nobalsoja pret viendzimumu laulībām. They were successful. In the constitution now, marriage is only between a man and a woman. Viņiem izdevās, viņi bija veiksmīgi, un tagad Horvātijas konstitūcija definē laulību kā laulību starp vīrieti un sievieti. Slovakia did the same. Slovākijā notika tieši tas pats. Lithuania, your neighbor, doesn't allow homosexual propaganda in schools. Lietuva, jūsu kaimiņi, neļauj homoseksuālu propagandu skolās. Wherever anything of this kind happens, the European Union threatens the countries and threatens with financial consequences and any kind of power they can apply. Tikko kā kāda valsts atļaujas kaut ko tādu izdarīt, Eiropas Savienība momentāli draud ar to, ka kaut kāds būs finansiāls seks, visus iespējamos draudus, kādu vien viņi spēj izdomāt. In Poland, there's an open cultural battle over these questions. Polijā šobrīd ir ļoti atklātas debatas par šiem jautājumiem. Your other neighbor, Russia, has forbidden homosexual propaganda in schools. Jūsu otrs kaimiņš, Krievija, arī ir skolās aizlieguši homoseksuālo propagandu. In September, a conference was held in the Kremlin called Forum for Large Families and the Future of Humanity. Septembrī Kremlī bija konference, kas saucās Fórums lielām ģimenēm un cilvēces nākotnē. I was at the conference. Arī es piedalījos šajā konferencē. This does not mean that I'm in accordance with the politics of Putin in every area. Protams, tas nenozīmē, ka es piekrītu Putina politikai visās jomās. I was attacked in the media because I took part in the conference. Man uzbruka mēdījos tikai tāpēc, ka es atļāvos piedalīties šajā konferencē. The Catholic Church, which is really the tower of resistance against all this, has not really spoken clearly for a long time in these issues. Katoliskā baznīca, kas patiesībā ir tāds pīlārs, tad, kad ir runa par visiem šiem jautājumiem, par kuriem mēs šodien runājam, ļoti ilgu laiku nebija neko skaidri pateikusi. But now one bishop of Switzerland and the bishop conferences of Poland, Slovakia and Portugal have spoken very clearly out against gender. They have published declarations against gender ideology. Bet uz doto mirkli ir Šveices bīskaps un kā arī bīskapu konferences Slovākijā, Polijā, Portugālē un Ziemeļ Itālijā, kuras ir pieņēmušas un arī publiski publicējuši ļoti skaidrus paziņojumus, kas iet pret šo te dzimumu identitātes maiņu un to, ka visu, kas ir pretrunā ar radīšanas dabisko kārtību. I come to the end. Un nu jau tagad es gribētu What is at stake in the cultural revolution we are in? Par ko tad ir runa? Par ko mēs cīnāmies, kad ir runa par šo te kultūras revolūciju? At stake is the Christian concept of man, created in the image of God as man and woman. Šeit mēs runājam, mēs cīnāmies par šo te radītā cilvēka koncepciju, radītā cilvēka identitāti, un cilvēks ir radīts kā vīrietis un sieviete. At stake is the family. Šeit mēs cīnāmies par ģimeni. At stake are freedom and democracy. Un mēs cīnāmies arī par brīvību un demokrātiju. It is worthwhile to fight the good battle. Un ziniet, ir vērts cīnīties šo labo cīņu. Even if our chances to win are small. Ir vērts pat tajos gadījumos, ja mūsu cerība uzvarēt ir ļoti maza. When David entered into the fight, the battle with Goliath, he said, "The battle belongs to the Lord." Ziniet, kad Dāvids gāja cīņā pret Goliātu, viņš pateica vienu lietu, viņš teica, kauja pieder tam kungam. We think we are powerless. Redziet, mums šķiet, ka varbūt mums nav spēka.
But it is always one person that makes a difference. Always when something new happens, it's one person which starts a movement. Redziet, pietiek ar vienu cilvēku. Ja mēs paskatāmies, tad vienmēr, lai uzsāktu jaunu kustību, ir bijis vajadzīgs viens cilvēks. Genderism seems powerful. Un šobrīd šis genderisms, dzimuma jautājums, šķiet tik ļoti spēcīgi. But it can never win. Bet viņi nevar uzvarēt. Nature and reason and God are stronger. Daba, loģiskais saprāts un Dievs ir daudz spēcīgāk. Thank you very much for your attention. Liels paldies! And thank you very much for our wonderful interpreter. I thank you. Okay, there are questions. Mums ir jautājumi. Es tagad nolasīšu tos jautājumus, un tad attiecīgi tur pārtulkos, un tad viņi arī šeit nestrādā. Es varu runāt arī bez atestētām. Tur diezgan, man tā likās, viņi jau deva tādas smukstās atbildes uz tiem jautājumiem, kas ir, bet es gribētu sākšu ar šo te vienu jautājumu, kas ir. Dzirdēts ir viedoklis, klasiskās ģimenes bieži ir ļoti vājas un nestabilas, un dažkārt viendzimumu pāriem ir saskaņa, labs materiālais nodrošinājums, lai audzinātu adoptētus bērnus. Kādi pretargumenti šīm viendzimumu pāru adoptācijai? Can I answer immediately? Yeah. Well, this is a simple lie. Tas tie ir meli, šis te apgalvojums. Homosexual relationships are promiscuous. You have to look like a needle in a hay heap for a faithful homosexual relationship between men. They are usually promiscuous. Es pateikšu tā ļoti skarba, tā kā Bībelē jaunajā teikumā ir teikts to, ko viņi pateica pārtulkoši. Homoseksuālas laulības ir ļoti malcīgas. Viņas ir ļoti izlaidīgas, un jums ir ļoti jāmeklē, lai atrastu patiešām ilgus gadus uzticīgu homoseksuālu pāri. Tas ir milzīgs retums homoseksuālās attiecībās. In our country, for good reasons, they do not have any statistics how long same-sex partnerships last. I would like to know. Un mūsu valstīs, Eiropas Savienībā, mums nav statistika, cik ilgi ilgst homoseksuālās attiecības. Es labprāt uzzinātu. It is highly unlikely that they last for a long time. Un ir ļoti maza iespēja, ka šīs attiecības ilgst ilgstoši. There are statistics. Yeah. Oh, she knows about statistics in the States. Let us know. Tā, es vienkārši tā sagadījies, ka man ir rokās izpētes materiāls no ASV, kur tieši tika pētīts šī statistika. Vidējais, tas ir, teiksim tā, vidējais partneru skaits, kas ir homoseksuālās attiecībās, viņš sākās ar 26 un uz augšu. Ja tas bija pat mazākais laikam. Bija tur ļoti daudz tūkstošiem tika aptaujāti homoseksuālie cilvēki. Bija arī nemaz nebija tik maz, kas bija teikuši, ka viņiem ir bijuši tūkstošiem partneri. Tā ir oficiālā statistika, man ir oficiāls pētījums mājās. You tell me afterwards. Yes. Okay. Un te vēl ir viens jautājums, kas ienāca arī iekšā. Daļa viendzimumu cilvēku vēlas vienkārši nokārtot attiecības īpašumu gadījumā. Ko tad darīt? They want just to settle their financial and legal issues. They want to deal with that. Yes. What to do with that? Yes, that is always, we are confronted with a strategy which is called salami tactic. It goes salami tactics. You cut off a piece and a piece, at the end no sausage is left. Ziniet, mums bieži vien mēs sastopamies ar to, ko sauc ar salami taktika, ja, ka desai griež pa gabaliņam nost un desas vairāk beigās vienkārši nav. In Germany in 2001 we had the legalization of same-sex partnerships because of inheritance, because of the hospital and so on.
Tātad 2001. gadā tika pieņemts Vācijā likums par šiem te partneru attiecībām. Ja? Tieši ar šo iemeslu, lai tātad būtu vieglāk tikt galā ar mantojuma jautājumiem, ar tur slimnīcu jautājumiem, vizītē slimnīcā un tam līdzīgi. These things can be easily regulated by private law. Redziet, civil likums jau ļoti labi regulē visas šīs lietas. And why should same-sex couples be privileged? What about two sisters or two siblings living together? Why not they? Un kāpēc, lai vienzimumu pāri būtu ar kaut ko labāku vai pārāki? Tagad kā ir tagad, ja divas māsas vai vienkārši divas sievietes vai divi vīrieši dzīvo kopā? And in every culture we can observe this. It starts with what is just possible in that culture and that goes on step by step. Redziet, tas viss ideoloģija, viņi sākās ar to, ka piemēro vispirms dabon cauri likumdošanā to, ko kultūra pieņem, un tad tikai paplašina to jēdzienu. In Germany we had 3 judgments by the Constitutional Court, is the word, to legalize adoption, step by step, further and further. Vācijā mums bija 3 dažādi precedenti, kā konstitucionālā tiesa aizvien paplašināja adopcijas likumdošanu, lai aizbīdītu to vajadzīgajā virzienā. Okay. Un te vēl ir tagad tādi, kā teikt, 3 jautājumi, kas ir diezgan vienādi, un tas 4. Tāds viens vēl varbūt tās drusītas, bet es izlasīšu visus 3, un tad, kā teikt, vienreiz to atbildi. Kādi ir jūsu ieteikumi, lai apturētu šo vārprātīgo revolūciju? Kāda stratēģija nepieciešama sekmīgai cīņai? Ko darīt mums Latvijā tagad, kā pasargāt mūsu ģimenes, bērnus no šādas totalitāras ideoloģijas, kas ir ļoti līdzīgi jautājumi? Ko mums darīt, kā apturēt šo genderismu? Esam pasīvi, ierakušies izdzīvošanas problēmās, sašķelti, viegli manipulējami, necienām ģimenes vīriešus. Tāds vēl ir jautājums, kas ir. Un varbūt tās es varu arī šo paturēšu pēc tā, nekā šī. Of course, that is the question, what can we do? Protams, tas ir jautājums, ko mēs varam izdarīt. Every person is at a different place in society. Katram cilvēkam sabiedrībā ir sava vieta. This cultural battle can only be fought, you can only engage in this battle if you yourself live in a clear way and ordered way your family relationships. Redziet, šo te cīņu var izcīnīt tad, ja jūs paši dzīvojat to dzīvesveidu, to skaidro dzīvesveidu savās ģimenēs. I'm not saying this from a high horse, as we say in German. Do you have the expression? Un redziet, es to nesaku tā no kaut kāda piedestāla, tagad no augšas uz leju. I'm divorced myself since 1999, since then I live alone. Un es kopš 99. gada, es esmu šķīrusies un es dzīvoju viena pati. Only when we have an ordered life do we have the light to recognize what is happening and the power to do something. Redziet, tikai tad, kad mēs savaram kārtībā savas dzīves, mēs varam atpazīt, kas ir kārtībā, kas nav, un tad mēs varam iet un izcīnīt šo cīņu. Wherever you are, if you are parents, go into the kindergartens, go into the schools, ask what are you doing here. You have, in Germany at least, you have the right to actually know exactly what they are doing. Redziet, ja jūs esat vecāki, es nezinu kā jums, bet vismaz Vācijā vecākiem ir tiesības aiziet uz bērndārzu un skolu un vismaz uzdot to jautājumu. Pastāstiet, ko jūs šeit darat ar manu bērnu. It is important that you are not alone in that. Vēl svarīgāk ir arī tas, ka mēs neesam vieni šajā cīņā. So you must inform yourself. Tātad jums pašiem ir jāmācās. You can do this through the internet. Jūs varat daudz ko uzzināt, izmantojot internetu. You must know what is going on and then give the information to other parents, other teachers. No sākuma jums pašiem ir jāsaprot, jāuzzina, kas notiek, un tad jau jūs varat šo informāciju līdzdalīt ar citiem vecākiem, ar skolotājiem. I'm sure all the priests and pastors who were here
thankfully, will help you in this. Un es zinu, ka noteikti visi mācītāji priesteri, kas šeit piedalījās, arī viņi jums palīdzēs šajā darbā. I myself hope to help to build an internet platform where we expose all this material of sex education, which is just shameful and pornographic. Un es kopā ar citiem biedriem mēs ceram izveidot un mēģinam izveidot internetu platformu, kurā mēs parādam, atmaskojam visu šo likumdošanu, kas ir netīra, neķītra un pornogrāfiska. If you want to engage yourself in this battle, you have to look at yourself. How fearful am I? Is fear constraining me? Un, ja jūs vēlaties cīnīties, piedalīties šajā cīņā, tad mums arī ir jāpaskatās pašiem uz sevi un jāpajautā sev, no kā es baidos, kādas ir manas bailes, kas aptur mani no iesaistīšanās šajā cīņā. If you're a Christian, I think it is important to pray with an open heart, what should I do, what can I do? Ja tu esi kristietis, tad, manuprāt, kā kristiešiem mums ir svarīgi ar atvērtu sirdi lūgt Dievu un prasīt Dievs, ko lai es daru, kāda ir mana darba daļa. If we in our hearts say, Fiat, thy will be done, this is something God can use. Un ja mēs ar atvērtām sirdīm sakām, Dievs, lai notiek tavs prāts, tad Dievs mūs izmantos. Our weaknesses are not important. Un redziet, viņam nav svarīgas mūsu vājās vietas. I think it was Moses, who said, I can't speak, choose somebody else. Atcerieties, manuprāt, tas bija Mūzes, kurš Dievam teica, nē, es nevaru runāt, sūt kādu citu. He learned to speak. Viņam nācās iemācīties, kā runāt. Yeah, I can't give you a program. Yeah, of course you can write, you can speak, you can write letters to the media. They are more important than you think. You can engage in internet chats. Many things you can do. The basic thing is you have to come to a point in your own heart where you say, yes, I want to do something. Redziet, es jums nevaru iedot darbības programmu. Ir tik daudz lietas, kuras jūs varat darīt. Jūs varat runāt ar cilvēkiem, jūs varat sūtīt vēstules mēdījiem. Starp citu, vēstulēm mēdījiem ir daudz lielāks spēks, nekā mēs domājam. Jūs varat piedalīties interneta diskusijās, bet galvenais ir tas, ka paskatīties uz sevi pašu un pajautāt šo jautājumu, ko es varu izdarīt. Find like-minded people in your country and in your neighboring countries. Ja jūs saprotat, ka šī lieta ir tajā, kur jūs vēlaties iesaistīties, atrodiet vēl cilvēkus, kas grib iesaistīties šajā cīņā savā valstī, savā pilsētā. And I'm quite sure if you find this, yes, I want to engage in this battle, you will find the place where you can do it. Un ticiet man, ja jūs savā sirdī sapratīsiet, ka jā, šī ir cīņa, kurā arī es gribu iesaistīties, viņš atradīs jums vietu, kur jūs izmantot. Labi, tad es arī, kā teikt, vēl divi jautājumi. Tad, kas tiesas ieslēdz. Ko jūs ieteikt Latvijas valdībai cīņai ar šo te geju ietekmes palielināšanos Eiropā? Tas ir viens. Tad cilvēki zināt, kur runāt parlamentu. Tur būs turmies Rīgā. Un 2015. gadā Latvijā notiks Praida gājiens. Kā pret to cīnīties? How to fight against that? Well, you should try to influence your politicians in Brussels. Mēģiniet ietekmēt savus ievēlētos deputātus, kas tagad sēž Briselē. Create an internet platform where you expose what they are doing, how they are voting. Izveidojiet, piemēram, internetu platformu, kur jūs nepārtraukti atmaskojat, kā ir nobalsojis un par ko ir nobalsojis katrs konkrētais Eiroparlamenta deputāts. You expose what they are doing, how they have been voting, you ask them to vote in a certain direction. All this is a lot of work. Jā, un tad jūs varat pirmkārt atmaskot viņu balsojumus. Jūs varat pieprasīt to, lai viņi balso vienā vai citā veidā. Bet, protams, tas viss tas nozīmē daudz darba. Elections are the Achillesferse. Well, elections are the vulnerable point of politicians. Redziet, vēlēšanas ir tāda politiķu vārīgā vieta. They must realize that you are noticing what they are doing.
Viņiem vispār ir jāsaprot tas, ka jūs viņus vērojat un jūs pamanat, ko viņi dara. For most of you will think, well, I'm unable to do this, but perhaps there are 2 or 3 people who say, okay, we'll start doing this. The internet has wonderful new possibilities. Redziet, varbūt lielākā daļa no jums jūs teiksiet, nē, es taču to nevaru, es to neprotu, bet varbūt šeit ir 1 vai 2, kas teiks, tiešām es to varu, jo internet iespējas ir tik milzīgas. Okay, the second question, the international gay pride in your country. Otrais jautājums par šo starptautisko praidu gājienu jūsu valstī. I hear that you have a special situation in your country, that is that your churches actually work together and have a conservative standpoint. Ziniet, es esmu dzirdējusi to, ka jūsu valstī ir kaut kas pavisam unikāls. Jūsu baznīcas, konfesijas sadarbojas kopā un viņas stāv kopā tad, kad ir runa par pamata vērtībām. That is a good position. Tā ir fantastiska, tā ir laba pozīcija. I cannot give you a strategy. One thing which just comes to mind at the moment. Es nevaru jums iedot jūsu stratēģiju, bet tā viena lieta, kas uzreiz nāk manā prātā. It's always about exposing, bringing to light what is really happening, taking it out of the darkness, of the secret corners. Redziet, ir vienmēr ļoti veselīgi, ka mēs izvelkam no tumsas un parādam gaismā, ko cilvēki patiešām dara, kas īstenībā slēpjas zem tā visa. Publish photographs of gay pride marches. I mean, it's just unbelievable what is happening there. Ziniet, sāciet publicēt fotogrāfijas no iepriekšējiem šiem praidiem. Jūs pat paši neticēsiet, kas tur notiek. The Italian government has issued to the media, they are not allowed to bring photographs of gay pride marches, but they allow the gay pride marches. Which is amazing. Itālijas valdība ir izdevusi vienu unikālu likumu. Praida gājieni ir atļauti, bet mēdījiem ir aizliegts publicēt fotogrāfijas no šiem praidiem, vai nav buroši? So I think there are many creative people in this room. Get together and think what you can do. Es domāju, jūs šeit esat ļoti daudz radoši cilvēki. Sanāciet kopā un padomājiet, ko mēs varam izdarīt. Varbūt tas ir vēl kāds jautājums. Maybe there are any other questions from the hall. Varbūt tas ir kāds, kas vēlās kādus. There's a question. Kā jūs domājat, What do you think if, piemēram, ģimenes for skolas, mājas example, skolas, families like kristīgās skolas, homeschooling, privātas Christian skolas, schools, private schools, can we do something to protect the children from this sexualized education? Of course, homeschooling is wonderful. You are allowed to do homeschooling. Ziniet, tas ir fantastiski, piemēram, mājmācība, ja tas jūsu valstī ir atļauts, tas ir fantastisks līdzeklis. In Germany it is forbidden. You are not allowed to do it. Vācijā mājapmācība vairs nav atļauta, tas ir pilnībā aizliegts. If you have this possibility, defend it. Ja jums vēl ar vienu Latvijā ir šī iespēja, aizstāviet mājmācību. It's a big demand on parents to do that, but let's have that niche for the parents who actually think they can do it. Protams, vecākiem tas ir milzīgi, tur ļoti daudz darba mājmācībā ir jāiegulda, bet tomēr aizstāviet, lai šī iespēja paliek, lai ir šī niša. There's a big homeschooling movement in the United States. ASV ir milzīga mājmācības kustība. And I've heard that homeschool children are especially well accepted at universities because they have a lot of social competence. Un interesanti, ka esam dzirdējuši, ka mājmācības bērni, viņus ļoti labprāt uzņem universitātes, jo viņiem sociālā kompetence ir fantastiski augstā līmenī. And they have learned to learn independently and by themselves. Un viņi ir iemācīti, kā pašiem individuāli mācīties. I think it's very brave if a family does that, and it's wonderful. Manuprāt, tā ir milzīga drosme uzņemties mājmācību un ir brīnišķīgi, ja ģimene to dara.
Well, thank you very much. Milzīgs paldies jums. May God bless our battle, may God bless our countries and have courage and trust and hope. Thank you very much. Lai Dievs svētī mūsu cīņu, lai Dievs svētī mūsu valstis un esiet drosmīgi un nebīstieties. Dievs svētī. Paldies, mēs varētu piecelties un mēs varētu lūgt Dievu. Yeah, good. Mēs varam lūgšanu arī, ko Jēzus mums ir arī mācījis, un ko mēs arī visi varam darīt arī kopā. Mūsu Tēvs, debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūs kārdināšanā, bet atvestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība